jau visi cilvēki uzaugot, esam savus iespējas daudz palaiduši garām aiz tā, ka mums ir bijis baili. Ja tu esi tikai bakstāms visu laiku, tad tev var uzbakstīt uz kaut kādai robežai. Ja? Un viņam tā nebūs. Katrā tajā vietā, kur esmu bijis, vai tā ir Amerika vai Spānija, kaut kā vienmēr tomēr vēl atpakaļ uz mājām.